Mēs ieklausīsimies vārdos no Pāvila pirmās vēstules korintiešiem, 12. Nodaļas. Pāvils raksta, ikvienam tiek dota gara atklāsme kopīgam labumam. Tāpat kā ķermenis ir viens vienīgs, bet tajā ir daudz locekļu, un visi daudzie ķermeņa locekļi kopā ir viens ķermenis, tā arī Kristus. Arī mēs esam vienā garā kristīti, lai visi būtu viens ķermenis, vai jūdi, vai grieķi, vai vergi, vai brīvie, un ar vienu garu mēs visi esam dzirdināti, jo ir ķermenis nesastāv no viena locekļa, bet gan no daudziem. Ja kāja sacītu, es neesmu roka, tādēļ es nepiedaru ķermenim, vai tādēļ tā nepiederētu ķermenim. Un ja auss sacītu, es neesmu acs, tādēļ es nepiedaru ķermenim, vai tādēļ tā nepiederētu ķermenim. Ja viss ķermenis būtu acs, kur paliktu dzirde, ja viss būtu dzirde, kur paliktu oža, bet Dievs locekļus ir nolicis ķermenī ikvienu savā vietā, kā viņš to gribēja. Ja tie visi būtu tikai viens loceklis, kur tad būtu pats ķermenis? Bet nu ir daudzi locekļi un viens ķermenis. Tie ir svēto rakstu vārdi. Kā ir sacījis kādā reizē viens no mūsdienu kristietības cemlaužiem, Richards Rors, mēs dzīvojam kristietības bērnībā. Arī vēl pēc 2000 gadiem, kā viņš saka, kristietība joprojām valkā savas bērnu dienu drēbes un sandales, ļoti bieži savas vēsts radikalitāte un universalitāte nedz apzinās vai saprot, vai vēl bēdīgāk cenšās to apslāpēt un noraidīt. Nesen svinētie vasarsvētki, kuri nāca un ātri aizgāja, ir tam labs piemērs. Jo vasarsvētki ir pieaugušas kristietības izpausme. Un varbūt tieši tāpēc šo svētku loma de facto ir ļoti niecīga vai nekāda. Un te jau nav runa tikai par lielveikaliem, kuros taču nedzirdam jau mēnešiem iepriekš, piemēram, vasarsvētku dziesmas, vai kuros netiek vairumā un pat ne mazumā tirgot visādi šokolādes vai marcipāna, piemēram, baloži vai karamelizētas uguns mēles, kas šaudītos laukā no konfekšu paciņas, kad tu atver, un tas tikt pavadīts ar nelielu incinētu būkšķi, adarinot pērkondārdus. Tāds brīnums mēs šiem svētkiem nākot neredzam un diez vai tuvākā nākotnē redzēsim. Tāpat taču neredzam grāmatnīcās krāšņi izrotātas bērniem vasarsvētku bilžu grāmatas, kuras varot vaļā katrā lapā skanētu jaunas mēles jaunās valodās bērniem par prieku un pārsteigumu. Nekā tāda nav. Arī baznīcā šie svētki paiet klusi un mulsi, bieži vien apkārtējie pat nezina, ka šādi svētki ir. Kā man teica pirms pāris nedēļām, te pat mūsu dienama priekšā kāds žurnālists, vai tad jums arī ir vasarsvētki? Es domāju, ka tas ir tas pats, kas līgo svētki. Un vienīgā ziņa par vasarsvētkiem plašākā sabiedrībā un rīta panorāmā nonāk caur citādo dievkalpojumu, ne jau vasarsvētku dēļ, bet gan mūziķu un labdarības mērķi dēļ. Uz ko tad koncentrēties šajos svētkos? Ko nozīmē, ka Dieva gars ir izvējies pār visu radību? Ko nozīmē jaunās mēlēs runāt? Ziemassvētkos uzmanības centrā ir piedzimšana, lieldienās miršana, un tad jau grūti aptvermā un izskaidrojumā augšām celšanās. Bet vasarsvētkos ir vēl trakāk. Te tiek ieskicēta nākotnes cilvēce un sabiedrība. Dažādība valodās, kas rada tādu valodu, ko katrs uztver par savu dzimto. Te ir kaut kas, kam neviens vēl nav īsti gatavs. Te ir kaut kas, ko neviens īsti nav piedzīvojis. Un arī nav neviena brīnuma, kam ticēt, jo
nu, ticēt, ka kādiem kādreiz parādījās it kā uguns mēls un bija tā, ka it kā pērkons rūkt, nu, tas ir tā visnotaļ. Vasarsvētku vēsts neko nesaka par to, ko mums darīt un kam ticēt, lai mēs būtu pareizajā pusē. Šī vēsts kaut ko saka par to, kas mēs esam. Tā saka, tevī ir gars. Tevī ir Kristus gars. Tas ir gandrīz vai tas pats? Tu esi Kristus. Tas ir, kā Jēzus saka Jāņa evaņģēlijā, kā tēvs man ir sūtījis, tā es jūs sūtu. Vai arī kā Pāvils raksta korintiešiem to, ko šodien dzirdējām. Ikvienam tiek dota gara atkvāsme kopīgam labumam. Ķermenis ir viens vienīgs. Daudz locekļu, bet viss kopā viens ķermenis. Tā arī Kristus. Ikvienam dota gara atklāsme. Mēs esam Kristus ķermenis. Vai kāds no mums ir roka, vai kāja, vai aus, vai acs? Visi mēs esam daļa no ķermeņa, un nav tādas daļas, kura varētu teikt, es te nepiedaru, es neesmu ķermenis, esmu kaut kas cits. Mēs esam Kristus. Tu esi Kristus. Tā ir vasarsvētku būtība. Ka Kristus ir iemiesojies katrā cilvēkā un visā radībā. Pie tam, te ir viena svarīga lieta. Daudzskaitlī. Uzreiz izslēdzot to mulsinošo, to pāri citiem kāpjošo, lūk, es esmu Kristus, bet tu nē. Mēs visi esam Kristus ķermenis. Bez mēs tas nemaz nestrādā. Gars tiek izliets visiem, nevis tikai dažiem. Un šī totālā universalitāte, gara veidotas kopības cilvēces mērogā rašanās, arī pieder pie vasarsvētku būtības. Nu, nav brīnums, ka lielākā cilvēces daļa vēl nezina, ko ar šiem svētkiem iesākt. Tas būtu tāpat kā likt bērndārzniekiem organizēt vidusskolas izlaidumu. Nu, tad dažkārt apmēram tā arī ir. Vasarsvētku vieku pārvērtēt ierasto ideju, ka Dieva iemiesošanās inkarnācija ir tikai reducējama uz vienreizēju 2000 gadus vecu notikumu Betlēmē vai Naceretē. Šie svētki vien aizdomāties, vai tiešām tā ir, ka universālo Kristus mistēriju var ierobežot noteiktas grupas vai institūcijas vai ādas krās vai status vai dzimumu un tā tālāk ietveros. Kristus gars tiek visiem. Pieeja šim garam nav regulējama un kontrolējama ne ar ko, jo gars izliec visiem. Vienīgais, ko var ar to darīt, ir palīdzēt cilvēkiem pieņemt šīs mistērijas izaicinājums, citiem vārdiem, palīdzēt cilvēkiem un cilvēcei augt. Jā, vasarsvētki ir baznīcas dzimšanas diena. Taču mēs kādreiz nezin, kāpēc par baznīcu domājam, kā par kaut ko pabeigtu. Toreiz izveidot, un tad laikiem cauri nemainīgi paliekošu fenomenu. Tas tā nav. Baznīcas dzimšanas diena nav kāda produkta dzimšanas diena vai lielveikalu atklāšanas diena. Kad kāds produkts piedzimst, tad viņš visu laiku paliek tāds pats kāds ir. Kamēr viņi nenomaina kāds cits vai lielveikals arī pamainās plaukt vai kāds pretis, bet nu, principā tas pats. Pāvils saka, baznīca ir cilvēki, kopiena. Te dzimst nevis kāds produkts, bet kopiena, kaut kas dzīves. Un kā jau pie dzimšanas, kā visdzīvais, šī kopiena, šī baznīca ir pašā sākumā. Tur tikpat kā vēl nekā nav. Tikai tāds dīksts, tāds iedīgus, pirmā zīme, ka te kaut kas ir. Rodas jauna veida cilvēce, kas transformēs to, kas ir vecā cilvēce. Rodas rauks, kas saraudzēs visu mīklu.
Tāpēc katru gadu svinēt no jauna baznīcas dzimšanas dienu no vienas puses ir liels prieks. Kā arī svinēt mūsu katru dzimšanas dienu. Bet no otras tādas nopietnas pārdomas. Vai baznīca atbilst savam vecumam, vai tā aug laukā no savām bērnu dienu drēbēm un sanduvēm, vai tā tiek galā ar savu vecumu posmu izaicinājumiem. Kā aug šī jaunā cilvēce? Kā mēs ļaujam tai augt? Pāvils teica, mēs esam Kristus. Un Dieva vārds ir jāņem nopietni. Kristus ir totāli horizontāls, totāli antihierarhisks. Viņš ir kā tāda sēkva, ko sējējs sēj, un kur tā krīt, tur tā krīt. Vasaras svētkos dzimst tāda kā svēta anarhija, kas atbrīvo mūsu skatu uz būtiskāko. Uz to, kas ir kristietības sākuma stāsts, pats vecākais stāsts, tās iesākums, kas ir iemiesošanās. Iemiesošanās. Šajā realitātē. Tā mums ir jāņem nopietni. Caur Kristu Dievs izlaiž sevi visā radībā, un būt kristietim nozīmē visā un visur redzēt Kristu. Tā ir šī gara dāvana. Nevis, ka piederam kādai grupai, kādai kopienai, vai ka mēs ievērojam noteiktas normas, bet tas mūs padara par kristiešiem šī gara dāvana. Visā un visur redzēt, vai vismaz censties redzēt Kristu. Mums kristiešiem nereti patīk domāt, ka Kristus jau pieder kādai citai realitātei, kādai citai pārdebiskai pasaulē, un evaņģēlija apraksti ir tikai pierādījumi, cik Kristus ir pārdebisks. Tomēr Kristu nav nekā pārdebiska. Kristus ir mūsu dabiskā, sākotnējā daba. Kristus ir cits vārds tam, par ko ir jāizaug katram cilvēkam šajā pasaulē. Tāda ir Dieva griba. Kristus ir šīs mums zināmās realitātes pamats un avots, un tas nozīmē, ka nekas šajā realitātē nav bez Kristus klātbūtnes. Nekas nav nesvēts, nekas nav nešķīsts, ir tikai atšķirīgs un dažāds. Varbūt vislabākā līdzība tam ir gada laiki. Iedomājieties, koks ziemā, koks pavasarī, koks vasarā, koks rudenī. Tas pats koks, bet tik dažāds. Un ir liels kādinājums sākt vērtēt un kategorizēt un sacīt, ka vasarā koks ir labāks nekā ziemā un tamlīdzīgi. Tomēr mēs zinām, ka tā nav. Bez ziemas nebūtu pavasars, bez rudens vasara. Un nav tādas šķīstas un nešķīstas pasaules. Nav tādas garīgas un vaicīgas realitātes. Nav tāda ticīgie un pagāni. Lai arī kā mums tā tik ļoti patīk domāt. Cits starpā, bieži jēdzienu pagānisks izmanto, lai kristīgo atšķirtu no nekristīgā. Tomēr tas, kas tā dara, Kristus universālo raksturu pārvērš provinciālā domāšanā, kur viena grupa labāk nekā otra. Jo no jaunās derības skata punktu pagānisks ir tas, kas nepieder jūdiem. Pagānisks ir tas, kas nepieder jūdiem. Līdz ar to arī absolūtais vairums kristiešu ir pagāni. Mēs visi esam pagāni, un nevienam no mums nav tiesības uzskatīt, ka citi ir lielāki pagāni nekā mēs. To dažkārt ir labi atcerēties. Zīmīgi, ka vasaras svētki, baznīca dzimšanas diena, tāpat kā ziemas svētki, pievērš mūsu uzmanību dzimšanai. Bet arī lieldienās, kad no nāves rodas jauna dzīvība, arī tur kaut kas dzimst. Un tas nav brīnums, jo jau Pāvils raksta, ka Kristus ir visas radības pirmdzimtais, jo caur viņu ir viss, kas ir radīts. Vasaras svētki nav par to, ka caur Kristu rodas kāda konfesija vai institūcija, bet gan par kaut ko daudz aptverošāku. Kristus iemieso visu, kas dzimst, visus, kas dzimuši. Iedomājieties, viss, kas dzimst, tā teikt, nāk pasaulē caur Kristu. Caur viņu viss, kas radīts, viss, kas rodas, viss, kas dzimst.
Vai mēs esam kādreiz par to tā iedomājušies? Bet dzimšana, varbūt labi, ka mēs neatceramies katru savē, jo dzimšana ir vienmēr liela krīze. Tā nav pastaiga ar jūsmalu. Piedzimt tas nozīmē pieredzēt fundamentālas izmaiņas. Piedzimt tas nozīmē pieredzi, kurā ir kopā sajaukušās neziņa un sajūsma, vaime un sāpes un prieks. Un tad, kad mēs kā bērni jau ieraugam šīs pasaules gaismu, jau sākam ar vienu acu redzēt, kur tā spīd, tad jau tā krīze ir aiz muguras. Tā pirmā lielākā dzīves krīze – piedzimšana. Pirms piedzimšanas viss ir labi. Šodien mēs zinām, cik labi ir, kad mazais bērns mātes ķermenī jūtās tik ļoti vienots ar šo ķermeni, tik ļoti vienots, ka viņš vēl nav tas mazais bērns, viņš ir daļa no mammas, viņš nezina, kur viņš beidzas un kur viņš sākas. Viņš pats ir mamma, jo tiešām nav skaidrs, kur beidzas viņš un sākas mamma, kur beidzas mamma un sākas viņš ir tikai viena vienīga mamma, un tad sāk kļūt ļoti šauri. Vai arī mēs augam, mazais bērns varētu domāt. Un tad, kad tas notiek mūsu dzīvēs, tad mēs cenšamies kaut kā savocīties, izliekamies, ka esam mazāki, kaut kā mēģinam izvairīties no šīm neatvairāmajām izmaiņām. Mēs piepaši saprotam, ka tas, ar ko mēs domājam, ka esam vienoti, sāk mums tā kā spiest laukā. Mēģinam pielāgoties ar vien pieaugošākai šaurībai. Taču vienā brīdī mēs vairs tā neietilpstam savā komforta zonā, ka tad mums ir skaidrs, ka mums ir jātiek ārā par katru cenu. Bet tur ārā piepaši viss ir pilnīgi citādāk. Un mēs arī nekādā veidā nevaram atgriezties atpakaļ. Tur, kur bija ļoti labi un droši. Un tas arī ir attīstības, nobriešanas, augšanas cena. Dzīve sākās ar piedzimšanu, ar šķiršanos no komforta zonas. Un šī iziešana, šis eksodus mūs pavada visu mūžu. Un varbūt tāpēc arī Kristus ir visas radības pirmdzimtais, ka šai dzimšanai ir jākļūst par visas mūsu dzīves musturu. Ka piedzimšanai ir jākļūst par visas mūsu dzīves pazīšanas zīmi, ka mēs ejam no vienas piedzimšanas uz nākamo, un tas ir normāli, un tas ir dabiski, ka dzīve mūsos attīstās un caur mums attīstās, jo kaut kas mūsos ir tāds, kas liek mums piedzimt, iziet, attīstīties, tikt laukā no vecā un iesakņoties jaunajā. Kaut kas ir tāds, kas mūs, kā teikt, dzen uz priekšu. Un tad, kad dzīvē nu vairs nepavisam nevienas problēmas nav, tad varbūt mēs esam apstājušies. Un varbūt tas bija prātā Pāvilam, kad viņš teica šos mistiskos vārdus, viņš teica, manī dzīvo Kristus. Manī dzīvo kaut kas, kas liek man vienmēr dzimt no jauna. Vienai piedzimšanai sako nākamā un tā visu mūžu. Un ja šis Kristus process mūsos noiet no sliedēm, vai arī mēs cenšamies no tā izvairīties no šīs nākamās piedzimšanas, tad iestrēgstam savā komforta zonā. Viss ir tik ļoti labi, bet patiesībā nav labi. Un varbūt mums katram ir jāsaskarās ar tiem lielākajiem maldiem par dzīvi, ka dzīve ir laba tad, kad nav problēma. Ir taisam pretēji, tik ilgi, kamēr mums ir izaicinājumi, kamēr mums ir problēmas, kamēr mums kaut nedaudz sāp, mēs varam būt droši, ka esam ceļā uz nākamo pāreju, ka priekšā mums ir nākamā piedzimšana, līdz pienāk pēdējā piedzimšana – nāve. Tāpēc vasaras svētki ir gan svētki, gan krīze. Jo tās dienas rītā, ja es mācakļaļu no svētka, nav neprātā. Viņiem ir krīze, jo viņi nezina, ko iesākt ar pieredzi ar Jēzu. Viņi nezina vēl, kas viņi ir, kāds būs viņu devums pasaulē. Tā ir krīze, kad kļūs skaidrs, ka tā kā līdz šim tā nevar, bet kā var, tas vēl nav zināms. Tā ir krīze, kur vecā baznīca mirst, bet jauna vēl nav piedzimus. Tā ir krīze, kur viss līdzinējais, visa garīgā, reliģiskā komforta zona
pie Jēzus mācekļiem tiek palikt zem liels jautājuma zīmes. Vasaras svētku rīts ir brīdis pirms lielās izmaiņas. Tas ir brīdis pirms metanojas. Tas ir brīdis pirms. Piedzimšanas mirklis. Brīdis pirms jaunās dzīves sākuma. Un pat svarīgākais vasaras svētkos no tā nenobīties. No tā, no kā tu neko nesaproti. No tā, ka tu nu pat piedzimušais ar vienu aci lūkojies dzīvē un izbrīnījies jautā, kas tas ir? Kas tas ir? Atbildi šo jautājumu mēs meklējam vēl šodien. Āmen.